Mums ir vēl kaut kādās pārdesmit minūtēs, mēģināsim aizskart vēl vairākus būtiskus tematus. Zināt, kas ir lielākais risks? Lūdzu? Iet gulēt vakarā. Jo lielākā daļa cilvēku nomirst gultā. Ha, ha, ha. Latvijā ir arī lielāki riski, baidos, ka šobrīd... Nu, nē, bet vislielākais risks ir ignorēt problēmas, kuras laika pa laikam rodās. Es jau tikai jautāju, vai jūs neredzat arī citas problēmas? Es redzu. Jūs redzat. Paliksim pie tā, skatīsimies, kā jūs tālāk.